Sveicināti itin visi, kas šovakar vēlas ratiņu ripināt. Jūs varēsiet pat neizkustoties no krēsla, ripot mums līdzi, jo mēs ratiņu esam atkal ceļā. Nu ne jau nu tik tālu kā kādreiz uz Helsinkiem vai Londonu, bet šoreiz te pat pa vidzemes šoseju uz Cēsu pusi. Mēdz teikt, jā, svešās zemēs esot jauki daudz dažādu brīnumu, bet īsti laikam tos brīnumus spēja tikai ieraudzīt tas, kas mīl savu dzimteni. Kādreiz pirms 60 gadiem bija modē sauklis atceļosim savu dzimto zemi. Tad no ar šo veco saukli, veco ratiņu ripināsim uz Cēsu pusi. Bet vēl mums jāpagaida kāds neizdarīts darbiņš. Jo šeit Zaķisalā mēs gaidām Rīgas domnieku Andreju Inkuli. Ja atceraties iepriekšējā ratiņā, viņš pavaicāja jums, cik tad īsti Rīgā ir ielu. Un tad, kad sāk nākt jūsu vēstules un jūs sākāt zvanīt pa telefonu, mums pat prātā nenāca, ka tas būs tik interesanti lasīt, kādā veidā jūs skaitījāt Rīgas ielas. Cits izmantoja enciklopēdiju, cits skatījās Rīga īsas ziņas, cits vēl kaut kādā veidā, bet vēstules pat tiešām bija ļoti interesantas. Bet te jau nāk uzvarētājs Ingus Friedenbergs. Nē, nu, pareizāk sakot, nevis nāk, bet brauc. Labrīt. Rīgas pilsētas ģeodeziskais dienas skaitīja šīs ielas. Skaitīja divējādi, skaitīja kartē un skaitīja izziņu materiālā kāds ir. Protams, neizmantojot enciklopēdijas, kā daži bija darījuši. Nu, rezultāts mums ir tāds. Tad Rīgas pilsētā ir 1476 ielas, prospekti, bulvāri un gatves. Un to apstiprina Rīgas ģeodeziskā centra direktors Jānis Pakalns. Ļoti tuvu. Ingum Friedenbergam ir bijis Vilnis Miezis, Romāns Auzers, Jānis Veršinskis un Anita Rente. Visi šie ir bijuši jūsu konkurenti, tomēr druscītiņi ir kļūdījušies. Bet mēs vēlamies, kā saka viss kolektīvs, lai būtu Rīgā labākas ielas. Tomēr. Pie kā jūs pieturējāties ielas skaitīdams? Jums droši vien bija taču kādas sarakstas, ja tikai no galvas tīri. Nu, es paņēmu jauno Rīgas kartu ar ielas nosaukumiem un jauno Rīgas izziņas. Jo, pieņemsim, man šeit tad ir cilvēki, kas uzpras, un es tiešām ielu nezinu, kur tāda atrodas. Pēc Rīgas izziņas atrodu un var pateikt. Bet kopumā ņemot tās jūs zināšanas, tomēr bija viss vairāk gadu darbs, kopš jūs braucat ar trolejbusu. Būtībā jā. Laikam, man liekas, tagad ir pienācis laiks tai dāvanai. Vai dāvana ir pārsteigums solītais? Dāvana ir patiešām, un dāvana arī saistīta ar ielām. Un par cik mēs sazinājāmies ar jūsu tēvu, un viņš teica, ka jums ir tas kopīgais braucamais pirmais žigulīts. Tā Rīgas valdi jums dāvina riepas, lai būtu vieglāk braukt pa tām grambainajām ielām. Nu, un vēl ko es gribu teikt, tā nopietni runājam par ielām, patiešām mēs zinām, ka stāvoklis ir traģisks šodien. Un mēs domājam, ka kaut kur līdz 1. jūnijam šis stāvoklis krasi uzlabosies. Cerēs, jā. Tā viss to labāko jums. Paldies. Paldies. Miniet turpmāk konkursos. Būtu biežāk tāda konkursa. Paldies, laimīgi uz redzēšanos. Kāds ir iekšā? Kāds ir iekšā?
Un tā vēl brītiņš jāripo pa Rīgas ielām. Cēsu autotransportu uzņēmuma apvienības prezidents Gatis Zariņš mūs ir laipni ieaicinājis Cēsu autobusā, tas ir satiksmes autobus, un ar mums kopā ir arī vecā ratiņa dziesminieks Aivars Šits, kurš pats ir nācis no Cēsu puses. Nekur tālu tikuši vēl neesam, Rīga, Elizabetes iela, Berga bazārs, izdevniecība, Jāņa sēta. Iesim iekšā, tam ir vistiešākais sakars ar Cēsīm. Un nu mēs esam Latvijas vienīgajā karšu veikalā iekšā. Ja atceraties, tas bija tieši pirms gada, kad veciem ratiņam vajadzēja doties uz Helsinkiem pa trasi Via Baltica. Nu, saprotams, ka tādā tālā ceļā mēs nevarējām doties bez kārtīgas kartes. Un tad benzīntankā mums uzdāvināja lūk šo te Baltijas valstu karti. Jā, karta ir skaidrā latviešu valodā un ārkārtīgi kvalitatīvi iespiesta. Un es, protams, pirmajā brīdī domāju, nu skaidrs, tā ir iespiesta vai nu Vācijā, vai Somijā, vai kaut kur tālāk, bet nekādā ziņā ne Latvijā. Un tad jūs varat iedomāties, cik milzīgs bija mans pārsteigums, kad es uzzināju, ka šī karte ir izdota. Apgādā Jāņa sēta tepat Latvijā, un galvenais iespiesta arī tepat Latvijā, un vēl trakāk Cēsīs. Jā, tā ir ar apgādi Jāņa sēti, un Jāņa sēti ir jau plaši pazīstam ar savām kartēm. Protams, ir izdotas gan šī Baltijas valstu karte, gan Latvijas karte, gan Igaunijas, Lietuvas karte. Visas es nenosaukšu, bet pati pirmā, vismīļākā karte, kas ir izdota apgādā Jāņa sēta, ir šī te. Vai atceraties? Tas bija atmodas laika pats sākums. Kad katrā mājā centās iegādāties šo te Latvijas karti ar uzrakstu apceļo savu dzimto zemi. Arī mēs, vecais ratiņš, gribam doties Latvijā iekšā tieši ar šo teicienu – apceļo savu dzimto zemi, bet nu gan meklēsim Cēsu karti. Nu tālūk, ar pašām pirmajām Jāņa sētas kartēm rociņā mēs no karšu veikala esam uznākuši augšā uz to vietu, kur top pašas kartas. Man sarunbiedrs būs Aivars Zvirbulis, apgāde Jāņa sēta vadītājs. Zvirbuļkungs, sakiet, cik kartas jūs pa šo laiku esat jau izdevuši? Kartas tiek tiražētas, un tiražētas tiek tādā veidā pēc pieprasījuma. Ja ir kāda karta, kā pieņemsim Rīgas plāns, ja, un tāpēc Rīgas plānu mēs gluži par vēsturi nedrīkstam nekad nosaukt, jo, nu, Rīga jau, kā teicu, visu laiku topēja. Un tas, kas sāk parādīties Latvijas pilsētu kartes, ir ļoti labi. Sakiet, kuru pilsētu kartes bez Siguldas, bez Cēsīm, es zinu, ka jums ir jaunā Cēsu karte, vēl tuvākajā laikā parādīsies? Mēs šobrīd gatavojam Baltijas valsts ceļu karti, un šajā ceļu kartē mēs esam paredzējuši ievietot 50 lielāko Baltijas pilsētu plānus. Bet šie plāni ir tādi ļoti vispārīgi. Un tagad mēs gatavojam jau ļoti precīzes Baltijas pilsētu plāns, un šobrīd pirmie, protams, tie būs Latvijas pilsētu plāni, ir izdots Cēsu pilsētas plāns. Mēneša laikā mēs izdosim Liepājas, Daugavpils, Valkas, Valmieras pilsētu plānus, nu, un līdz gada beigām iespējams, ja, ja mums veiksies, mēs varbūt pat visu šo 50 pilsētu. Un tagad šobrīd Latvakte ir mums pasūtījis detalizētu Rīgas pilsētas plānu, kuru mēs ceram pabeigt tuvāko 2 mēnešu laikā un izdot jaunu Rīgas plānu, kas jau būs, nu, daudz kvalitatīvāks par šo esošo. Proti, informācija būs, viņš būs bagātāks ar informāciju, ja, un šis plāns tiek sagatavots pilnīgi citādi. Ja šo plānu vēl sagatavoja tā kā kartogrāfijā kādreiz gatavoja ar saucamo to līniju gravēšanu, un izmaiņas pēc tam ir ļoti grūti ienest, tad mēs viņu šobrīd sagatavojam kompjūterā. Tātad datora ekrānā tiek uzīmēta šī karte, un pēc tam mēs šos jebkuru pilsētas kaut kādu rajona fragmentu, ja kādam vajag
savai, piemēram, reklāmai vai vēl kaut kur ievietot, mēs varam burtiski dažu minūžu laikā no kompjūtera izkopēt un nodot tā rīcībā. Šeit vienā no datoriem mēs redzam pavisam kaut ko citu. Tā noteikti nav karte, cēsalus etiķetes. Kā tas nāk, ka šajā karšu sagatavošanas mājā ir arī cēsalus etiķetes? Mums bez karšu sagatavotājiem šeit strādā vēl datormākslinieki. Visas etiķetes, kuras mēs iespiežam lielās tirāžās, mēs šobrīd iespiežam stipri lētāk nekā tas ir ārzemēs, bet vienīgi ir tas, ka mēs to izdarām ātrāk, mēs pat varam 5-6 dienu laikā sagatavot un iespiest etiķetes. Un vēl kas ir ļoti svarīgi, kad mēs šīs etiķetes sagatavojam tā, ka nu, mums pasūta pasūtītājs. Viņi sagatavo galvenokārt mūsu, nu, teiksim, rentablos darbus, ja? Un šobrīd... Vai kartes nav rentablas, piedošana? Kartes nav rentablas. Jūs, Zvirboļ kungs, pie šī nerentablā darba esat ķēries. Sakiet, kādi iemesli jūs mudināja, kāpēc tieši jūs uzsākāt darboties ar kartēm, nevis, teiksim, kādas citas personas Latvijā? Nu, es esmu sporta meistars orientēšanās sportā un savā laikā, kā mēdz teikt, esmu bijis profesionālis. 10 gadus es startēju orientēšanās sacensībās un par to, tā teikt, man, tā bija man, tas bija mans maizes darbs. Mums, vecajam ratiņam, šovakar ir jādodas uz Cēsīm. Un par Cēsīm, laikam, ir pats svarīgākais jau pateikts, ka tur ir jūsu lielā tipogrāfija. Es pats esmu cēsnieks, un tad visi pirmie darbi, kurus es gribētu, nu, tā teikt, labi izdarīt, jā, tie saistās ar Cēsīm. Cēsu muzeja apvienība izdarīja pasūtījumu, iespiest Jāņu Ozolu tādu katalodziņu par viņa izdevumiem, ko viņš ir izdevis savā laikā, būdams Cēsīs. Protams, visi, kas pie šī materiāla nu, ir strādājuši, un, protams, arī pēc tam redzējuši, es domāju, arī jūs, ir šokēti par to, ko varēja izdarīt pirms 100 gadiem. Tātad šīs grāmatas ir izdotas pirms 100 gadiem, un viņas ir izdotas tādā kvalitātē, kāda šodien mēs vēl neizdodam. Sakiet, vai jūs uz Cēsīm pats arī kādreiz aizbraucat? Nu, cenšos braukt gandrīz katru dienu. Kā jūs domājat, ko vecajam ratiņam Cēsīs vajadzētu redzēt un apskatīt? Cēsu tipogrāfiju. Jā. Ko jums kā cēsniekam Cēsis nozīmē? Nu, man ir grūti to jautāt, tāpēc, ka es esmu neobjektīvs šajā ziņā. Man Cēsis nozīmē visu. Faktiski, es zinu tikai divas vietas Latvijā. Tas ir apgāde Jaņsēta vietu šeit Elizabetes ielā, un otra ir Cēsu tipogrāfija. Un tad vēl ir ceļš, kas ir 95 km attālumā no šīs mājas līdz tai mājai. Nu, lūk, 95 km ir vairs palikuši līdz mūsu ceļa mērķim, bet pirms tur dodamies, mums vēl jānopērk Cēsu karte. Ratiņš Ripo un Cēsu autokombinātu prezidents Zariņu kungs ir kopā ar mums. Sakiet, vai jūs mums esat iedevuši šoreiz pašu skaistāko Cēsu auto? Jā, skaistākais no visu no mūsu rīcību esošiem, bet jaunākais no vecākajiem. Mēdz teikt, ka Cēsu autoparks esot vislielākais Latvijā. Vai tas tiesa arī šodien, jo mēs zinām, ka tie laiki, kad tas tā bija, varbūt ir sen jau aiz kalniem? Nu, teritorijas ziņā noteikti, ka esam vēl lielākie. Jo mums vēl šobrīd ir 5 filiāles, nu sastā, tātad, kura vēl ir tapšanas stadijā, no acīm redzot, dzimšanas dienu tik drīz viņi neieraudzīs. Kad jūs braucat, vai jūs vērojat arī to ainavu, kas ir redzama aiz loga, vai jūs tomēr vienmēr braucat savās domās iegrimas? Nu, acīm redzot, ka neiznāk iegrimas savās domās, jo pagaidām ceļi ir tādā stāvoklī, kad ne par labi, ne par kreisi neatliek skatīties, jāskatās, lai neiebraukt kādā bedrē. Ja jūs braucat, teiksim, nu, piemēram, pēc uz vārdas puses, sagiet, par ko jūs tad domājat? Nu, ja es braucu uz to pusi, tad es noteikti domāju, kā es varētu pavadīt savu brīvo laiku pie upes un atpūsties no visām ikdienas problēmām. Un kāpēc tieši tur? Nu, ir atgūti
vecā tēva īpašumi, tātad jāsāk domāt par to, kā viņas apsaimniekot. Vai es īsti pareizi sapratu, vai tiešām jūsu īpašumā ir zvārds Iezis? Nu tā nu šobrīd iznāk. Tad jau jāteic, mēs esam iepazinušies ar īpaši svarīgu cilvēku republikā. Sakiet, vai jūs turpmāk arī tos cilvēkus, kas vienkārši tur kā turisti gribēs aizstaigāt un apskatīt, vai jūs tur laidīsiet virsū, ja celsiet sētu apkārt? Nu, atsimredzot, ka tas būtu manās interesēs, jo, ja kaut kādu uzņēmēju darbību organizēt, tad ir vajadzīgi, lai šie cilvēki tur nāk, tad es pat esmu ieinteresēs, lai viņi tur būtu vairāk. Autobusu īpašnieki pašlaik Latvijā ir diezgan grūtā situācijā, jo mēs zinām, ka laikam jau mēs par biļeti pilnu cenu nemaksājam. Kā jūs kuļaties šai dzīvei cauri? Nu, tas tāds interesants jautājums. Cena par biļeti. Cena par biļeti varētu palikt šajā te līmenī, ja autobusā kāpjot iekšā maksātu visi. Jo šobrīd ir 23 kategorijas, kuras ar dažādiem valdības lēmumiem un instrukcijām ir nostādītas vai nu daļēji privileģētā stāvoklī, vai vispār nemaksā neko braucot. Jo teic, mums braucējumi jau nu gribētos, lai tas stāvoklis turpinātos vēl ilgāki. Uz kā rēķina tad īsti autobusu braucēji brauc šodien? Nu, šobrīd viņi brauc uz mūsu kravas parka darba rēķina, tātad tomēr tas ir sfēra mūsu uzņēmumā, kura pagaidām kaut kādu peļņu nes. Tad jums ir arī pašiem savs kravas transports? Ir arī pašiem savs kravas transports. Vai es pareizi zinu, ka jūs uzņēmumam ir diezgan liela jubileja gaidām? Nu, teiksim, tāds spēka vecums. Cik īsti tad gadi jums ir? Nu, tad tagad uzņēmumam aprit 40 gadi. Tad tiem vajadzētu būt spēka gadiem. Bet skatoties pēc ekonomiskiem rādītājiem, spēka gadi ir bijuši kaut kur ap nu, 35. Mēs esam ievērojuši Cēsīs arī ļoti skaistu ēku, uz kuras ir rakstīts jūsu uzņēmuma pirmie burti, proti Cata. Kas šai ēkā ir iekšā? Tas šobrīd tur ir izstāde Cēsu uzņēmējs 94. Vai mēs to varēsim apskatīt? Jā, es domāju, ka jūs būtu laipni visi lūgti arī šajā izstādē, kur šo vakar notiks kokteļa pēcpusdiena, kur nāks visi uzņēmēji kopā, lai spriestu par to, vai šādas izstādes ir vajadzīgas, vai tādas rīkosim arī nākotnē. Jā, bet jūs jautāsiet, kur tad ir mans kolēģis Kārlis, vai tik nav saslims? Kārlis ir Kārļos. Esiet sveicināti. Un tā ne katram vārdam Latvijā ir savs vietas nosaukums un Kārļiem tāds ir. Un par to es esmu lepns un nav jau nekāds brīnums. Pareiķiniet paši, cik vēsturē nav bijis karaļu, ķēniņu, ķeizaru. Zviedrijā, Francijā, Vācijā, Anglijā, Rumānijā, Austro-Ungārijā, Zviedrijā vēl tagad tronīsēš Kārlis, karalis Kārlis. Ja tā mēs skatāmies no vecajiem frankiem, no Kārļa Lielā līdz pat Kurzemes hercogam Kārlim. Jāteic, ka Latvijā šis vārds parādījās pirms vairākiem gadu simtiem, un tur tas ienāca no senās augšvācu valodas, kurā tas nozīmē labs vīrs. Tāpēc nav jābrīnās, ka ģimenēs tēvs to manto no vectēva un dod tālāk dēlam un mazdēlam Kārļu dinastijas. Kāpēc šeit netālu no Cēsim ir Kārļi, kādreiz radās Kārļu muižiņa, man grūti pateikt, bet es par to priecājos. Bet tagad, nekavējot laiku, brauksim tālāk, jo tur mūs gaida vīri, kuri arī ir braši un krietni, lai gan nevienmēr Kārļi. Zālainā līcī pie smilžakmens kraujas, straumi, kur amata nes. Avota ūdeni vērs no saujas, dzēri, kad pienācu es. Saņemot sveicienu, dega tev acīs, nerātu dzirksteļu spiet. Stāvēji gaidot, ko svešinieks sacīs, matīnēs atsarka riet. Par šo vīru daudz ar ūdeņiem saistītie teic tā. Parādījās Olders un aicināja, brauksim pamatu visi kopā. Tas bija 1964. Gadā. Kāpēc? Nu, notikumi bija ļoti bagāti amatā. Viņi jau te brauc cilvēki no sākot no pēckara perioda, kaut kur uz 56. Gadu jau te bija ļoti daudz cilvēku, lieli pūļi, un viņi bija ļoti neorganizēti un ļoti daudz nelaimes gadījumu bija. Kāpēc tik bīstam? Maz upīt? Viņa ir viena no straujākām Latvijas upēm.
Un tāpēc jau arī ļoti daudz cilvēku te piesaistīja. Nu, te atradās cilvēki ne jau kaut kādi sportisti, ne jau labi organizēti kaut kāda grupējuma, bet tie bija dažni dažādi cilvēki. Nu, galvenokārt varētu teikt, tā bija Latvijas šo tautas inteliģence. Un tikai pēc 63. Gada tā nāca tāda doma, ka vajadzētu kaut kā, jo pastāstīt cilvēkiem visiem ir ļoti grūti, ka liels tādā apzīmējums kaut kāds izgudrot, apzīmēt tās bīstamās vietas un elementāri kaut kur jau vai uzzīmēt vai pastāstīt tiem cilvēkiem, kā nu, te būtu jābrauc lejā un kā būtu tā amata, lai viņa neradītu traumas, bet lai radītu priekus cilvēkam. Šogad mēs raugāmies uz amatas 30 gadu un atkal šīs sacensības notiek. Un tomēr laiki ir pavisam citi. Šobrīd neviens neuztraucas, bet drīzāk gan priecājas par karogiem. Bet kā jūs raugāties uz šī pasākuma, to dziļāko, iekšējo jēgu? Vai šobrīd amats 30 gadē jūs saredzat perspektīvas? Nu, es domāju tā, ka, teiksim, kaut kāda liela masveidība, liela perspektīva, protams, uz priekšdienām nezivai paredzēta, jo paša cilvēka būtība jau ir izmainījusies, jo tas bija pēckara periods, vai teiksim, cilvēki bija lielākā daļa no ūmeņu laikiem, vēl dzīvi, kustīgi, kas bija savu brīvo laiku pieraduši pavadīt, nu, teiksim, tā sportojot. Es tā gribēju teikt, ka es esmu tomēr optimists, un es domāju, ka cilvēks dabuja mīlēs visu mūžu, un viņš mīlēs ļoti ilgi viņu, un bez viņas viņš iztikt nevar. Tā kā amats laiviņās mēs vēl kāpsim noteikti. Noteikti kāpsim iekšā, brauksim. Izkaisot smieklus pa grāvu, dzīdrus kā sidrava zvans, kā Meiteni savu viltniece, viltniece amata man. Labdien, labdien, labdien! Labdien, jā, ir padītam jāsveicis. Vien? Mēs esam klāt, jūs redzat. Lūk, esam iebraukuši vienā no vecākajām Latvijas pilsētām – Cēsīs. Pirmo reizi rakstos Livonijas Indriķa kronikā tā ir minēta 1206. Gadā. Laika griežos Cēsis ir gan lutinātas, gan šaustītas, visādi ir gājis. Agrāk, braucot no Rīgas uz Cēsīm, pasta stacijās nez cik reizes vajadzēja mainīt zirgus. Arī mēs pašlaik mūsu dzelsrumaku nomainīsim pret dzīviem pajūgiem. Aiz augstajiem kalniem Tirolē dzīvoja reiz skaista meitene. Reiz pie strautiņa vakarā tas šķiet, kad kāds tālumā par sniega rozi dziet. Ojola Džēri, ojolirā, es tevi gaidīšu pie strauta vakarā. Ojola Džēri, ojolirā, es būšu lejā pie strauta vakarā. Un kad vakarā satums sariec, mazai džērijai aiz laimes gribas smiet. Lūk jau Tonio par kalnu galiem nāk, jau ko tirlieši dziesmu dziedāt sāk. Ojola džēri, ojolirā, es tevi gaidīšu pie strauda vakarā. Ojola džēri, ojolirā, es būšu lejā pie strauda vakarā. Visa pasaule tādā mirkli šķiet, divām sirdīm aiz laimes gribas viet. Apkārt klusums un zied smarža tvam, dziesma divatā pār kalnu galiem skam. Ojola džēri, ojolirā, es tevi gaidīšu pie strauda vakarā. Ojola džēri, ojolirā, es būšu lejā pie strauda vakarā, vakarā. Nu, mūsu ceļš Cēsīs iekšā ir sācies. Mani sarunbiedri ir paši svarīgākie Cēsu vīri, proti Jānis Beikmanis, Cēsu pilsētas valdes galva, un Māris Niklass, Cēsu rajona valdes galva.
Nu, sakiet, kā tad ir ar to cēsu kučierēšanu? Nevajag jau iedomāties, ka tās pašvaldības būtu speciāli jāvada. Jo līdzinējais pašvaldību likums ir pietiekoši patstāvīgs. Tas ir Jānis Beigmanis pilsētas valde un 24 pagasti. Viss pietiekoši pastāvīgs. Vienīgā saite, kas mūs visu tur kopā, tas ir, protams, kopīgais budžets, kas visiem ir pamās kā rajonam, tā pilsētai un pagastiem. Faktiski pilsētas valde ir tas iestādījums, kuru vajadzētu kučierēt 23 tūkstošiem CS iedzīvotāju. Un viņi to arī vairāk vai veiksmīgi dara, jo mūsu uzdevums taču ir izpildīt iedzīvotāju vēlēšanos. Nu, šajos laikos visi saka, ka grūti, es viņiem no sirds piekrītu, bet vienmēr ir jāsaglabā optimisms, jācer uz labāko. Katrā ziņā cerēt, ka pāris gados Cēsis plauks un Zels es nevaru, bet pamat uzdevums būtu saglabāt Cēsīs to vēsturisko nozīmi, kāda viņa ir. Kāpēc cēsnieki ir tik aktīvi? Tāpēc, ka šeit Gaujas krastos ir satikušās baltu ciltis un somu ugru ciltis. Un acīm redzot šo divu cilšu gēni, vai ne, tad tas nemiers arī cēsniekos visu laiku jundī. Es Gaujas malās satiku, rīz gaišu matainu meiteni, un laimīgs bija, kad meitene man skūps uzsolīja. A Gauja malā un gaišu matainā meitene, vai lems būs man vēlreiz pie tevis būt. Neprasi, manas acīs tavi skatās kā laime ziens, manu laimi zīle. Nesaki, neprasi, manas acīs tavi skatās kā laime ziens, manu laimi zīle. Jāteic, Cēsīs, tāpat kā visur citur Latvijā, prezentēšanās un prezentācijas ir lielā modē. Un tāpēc šodien vecajā ratiņā Cēsu uzņēmējs 94. Skaista izstāde, ļoti skaistā namā, nams pieder Cēsu auto uzņēmumam, bet izstāde pieder šīs izstādes rīkotājai Ainai Krastiņai. Krastiņas kundze, nu varbūt piemēra pēc paskatīsimies uz tiem cilvēkiem, kas te ir apkārt, iepazīstiniet mūs ar viņiem. Šie ir viena no izstādes dalībniekiem. Ināna Valaina ir Rīgas Komercbankas Cēsu filiāles direktore. Arkādijs Šuškins, viņš ir rajona pašvaldība apvienības sadzīves pakalpojuma direktors. Jā, Aina, sakiet, kā vispār cēsiniekiem radās doma rīkot tādu izstādi, vai jūs gluži vienkārši sākāt šaubīties par to, ko tad īsti Cēsīs ražo, ko neražo? Šī doma radās Norvēģu delegācijas laikā. Jo Norvēģa grupa interesējās par to, ko ražo Cēsu rajonā. Un tad mums radās tāda doma rīkot nevis izstādi vienai Norvēģa grupai un parādīt, ko mēs ražojam, bet rīkot tādu plašāku pasākumu. Un jāsaka, atsaucība bija ļoti liela. Un rezultāts jūs redzat. Valainas kundze, citiem ir vieglāk, bet bankai parasti ir grūtības ar kaut ko izstādīt. Kas tad jūsu stendā ir redzams, to mēs varējām apskatīt. Bet sakiet, vai jūs esat pirmā Komercbanka Cēsīs, ja pirms jums vēl bija kādas? Nē, mēs esam pirmā Komercbanka Sinākas Cēsīs. Vai ir kādas atšķirības, teiksim, salīdzinot ar Rīgu un tādu pilsētu kā Cēsis? Vai cilvēki uztver kaut kā savādāk banku lietas, vai viņi pie tām sāk
nu, teiksim, tā pierast. Uztur mazliet savādāk, jo Cēsis pārsprā ir lauku rajons, jā. Un kas ir banku lietās? Cilvēkiem ir jāskaidro, kas ir banka, ar ko viņa nodarbojās un kādas operācijas viņa veic. Vai jums tas izdodas? Mums izdodas. Labi, mēs vēlam veiksmi Cēsu jaunajai Komercbankai, kas ir Rīgas Komercbankas nodaļa, lai pie jums nāk cilvēki un lai viņa lietas tiek labi nokārtotas. Paldies! Jūs esat no sadzīves pakalpojumiem. Mēs atceramies, bija kādreiz tāda laika, kad sadzīves pakalpojumos galvenokārt pieņēma aitu vilnu, mazgāja veļu un tamlīdzīgi. Sakiet, vai šai lietā jums vēl ir kas darāms arī šodien? Jā, mēs joprojām mazgājām veļu, tīram apģērbus, gatavojam mēbeles, arī aitas vilnu pārstrādājām un aužam un adam. Šodien izstādē mēs redzām krāšņus, lakatus, brīnišķīgas lietas, austās segas. Tās, mēs zinām, ir diezgan dārgs prieks, bet laikam taču katrā latviešu mājā ir tīri vai gods turēt tādas lietas. Sakiet, kas jums pašam vislabāk patīk no jūsu ražotā? Man patīk dīvāna pārklāji, grīdas celiņi, spilventiņi. Es gribu teikt, ka mūsu izstrādājumi ļoti skaisti viss ir. Vai ir kādas krāsas, kas ir iecienītas īpaši Cēsīs? Jā, smilču krāsas. Braucot uz Latgali, tur cilvēkiem ir viena mentalitāte, teiksim, braucot uz Kurzemi un Vidzemē ir dažāda, tāpēc mēs strādājām visai Latvijai. Sakiet, lūdzu, vai jūs visus mūs aicināsiet, nu, kā mēdz teikt, arī bišķiņi atlaisties tādos skaistos dīvānos? Starp citu, varbūt tie arī ražo Cēsīs? Jā, protams, tie ražo Cēsīs un ražotāji mums šeit pat labs. Un tā ir, kas tie ir, kas tā ir par firmu? Firma Phoenix. Sakiet, vai jūs nevarētu rādīt tādu paraugu un pats pirmais apsēsties savā divānā un aicināt arī visus citus viesus nogaršot koktēlu? Kopā dzirt un kopā putēt. Lētāk pirkt un dārgāk pārdot, varbūt labāk ņemt. Lētāk pirkt un dārgāk pārdot, varbūt labāk ņemt. Ārstēt tikai vārdu, lamās zaļos, brūnos slavēt, mazāk ēst un vairāk gavēt. Ne ar japāņiem un spāņiem, bet ar jāzepiem un jāņiem. Grūstošo šo būdu studēt, kopā dzirt un kopā putēt. Lētāk pirkt un dārgāk pārdot, varbūt labāk ņemt.
uzkāpt Cēsu pils tornī nemaz nav tik viegli, tie vai elpraujas ciet, bet toties ir vērts to darīt, jo mēs pašlaik stāvam pašā Vidzemes centrā. Tepat apkārt paraugoties redzam Zilo kalnu, bet tepat blakus šim pilstornim redzams vecais Riekstu kalns, uz kura bijusi pirms 800 gadiem senā Vendu pils. Tepat blakus vēl šodien ir saglabājušies Ordeņa pils mūri. No cēsīm ir nācis arī Latviju karoks. Jā, šis Latvijas sarkanais karoks ir dzimis Cēsīs, tāpat kā tepat netālu Piebalgā ir dzimusi latviešu literārā valoda. Lūk šī te atskaņu kronika par seno Cēsu karogu 9215. Rindā un tālāk saka tā. Kā zemes sargi uz Rīgu steidza, vēl Cēsu kopa, kā man teica, kad karaziņa dzirdēja, viens brālis 100 vīrus atveda. Tie nāca braši diženi, šīs kopas karogs sarkans bija, turklāt ar baltu svītru, tas pēc cēsinieku paražas. Par cēsīm saucas pils tur kāda, tas karogam ir krāsa tāda. Šī pils ir latviešos, to es jums varu teikt. Tur sievietes kā vīri jāi, tāds paradums ir viņām. To patiesi jums es saku, ka Latviju karoks ir tas. Cēsīs patiešām ir daudz, kas senatnīgs un arī mūsdienīgs rokām taustāms, nemaz nerunājot par acīm. Daudz, kas ir skatāms. Vai tāpēc jābrīnās, ka Cēsis ir pirmā pilsēta Latvijā, kur ārpus Rīgā radies pirmais turismu apvienība, pirmā turisma apvienība, un tās prezidents ir Juris Bērziņš. Un šai sakarā man uzgreiz gribas jums vecēt, tādā brīnišķīgā vietā dibini jau tagad ļoti daudz ko. Nosauc ļoti grēzni un ir daudz priekšnieku, bet uzreiz tāds pragmātisks jautājums, kas no tā viss iznāk beigās, jā, ko jūs cerat? Vēsturiski mums ir ļoti liels mantojums, sākot no Āreiša, teiksim, Ezerpils, un beidzot ar šīm skaistām pilsdrupām, kas ir pašās Cēsu centrā. Un arī, teiksim, īpatnējais piļu skaits uz kvadrāt kilometri ir lielākais. Es gan īsti to nezinu, tas ir jāprasa muzeja direktoram, bet viņš ir viens no lielākajiem. Ja? Latvijā, jā. Mēs cenšamies, teiksim, izvirzīt projekts. Ja? Tās mums bija projekts piedalīties Baltūr, ja, 94 gada tirgu. Nākošais projekts, ko mēs izvirzījām, piedalīties Vācijas gada tirgu un izveidojām brošūras un nokļuvām līdz šim. Lielākais gada tirgu pasaulē. Jūs pašus Cēsis pārstāvējāt. Jā, mēs pārstāvējām sevi, Cēsis. Ja. Mēs izvirzījām tādu projektu, tādu plānu un aizbraucām. Tas dod kopā tomēr tādu iespēju, ko katrs atsevišķi droši vien nespētu pacelt. Es tā saprotu. Jā, tā tas ir. Apceļot tā kā te aicināts dzimto zemi. Droši vien var sākot ar Cēsīm. Jā, lūdzu, visi laipni aicināt uz Cēsīm. Naktī pamodos un šķiet, man viss apkārt un pilogiem maniem, visur tikai rozes sijā. Kādreiz tālās sarās dienās, radies tīrais skaistais ziet, nemirstīgi gadiem pāri, vēl uz zemes rozes ijā. Saki, kāpēc maigu atvesmu mūžam manam cauri svien? Pats ar tevi saucis jau esmu, visur tikai rozes ijā. Un kad melnā stundā uzsaks, rudens mīglās un īriet, teikšu klusāk, brīdi klusāk, rozes iet. Man liels prieks, ka mūsu vecajās sirmajās Cēsīs šodien ciemojas esat Ratiņš un priecājos divkārt, ka mūsu tautsaimnieku kluba sēdē svinīgajā gadadienā piedalās tik svarīga persona vai mūsu kluba loceklis vecais Ratiņš. Radies tīrais skaistais ziens, nemirstīgi gadiem pāri, vēl uz zemes rozes sijās. Saki, kāpēc maigu atvesmu mūžam manam cauri svīt, pats ar tevi saucis jau esmu. Visur tikai rozes ziet, un kad melnā stundā uzsaks, rudens mīglās un īrie, teikšu klusāk, brīdi klusāk, rozes ziet.
Mēs varam daudz ko zaudēt un daudz ko atrast, bet nevajadzētu vienu zaudēt. Nevajadzētu zaudēt darba tikumu, jo viss, kas šeit ir ražots, ko mēs šeit baudam un arī ko viss mēs savā dzīvē saņemam, tas viss ir darba rezultātā. Tāpēc darba tikums, lai mūsu klubā vienmēr būtu augstā cieņā. Šo tostu uzsauc Cēsu puses spicas vīri, Cēsu uzņēmēju kluba, smagumcentrs, kas apsēdušies ap cūkas šņukuru. Un tie ir Kārlis Tomsons, Cēsu tautsaimnieku kluba prezidents. Andris Putniņš, viceprezidents. Jānis Bāliņš, Cēsu gaļas kombināta priekšsēdētājs. Arnis Lejiņš, Cēsu uzņēmējs no Anglijas. Roberts Dilba, Priekuļu selekcijas stacijas direktors, Jānis Beikmanis, Cēsu pilsētas galva, Andris Melbārdis, lauksaimniecības departamenta direktors, Ilmārs Norītis, Līgatnes papīra fabrikas direktors, Edvīns Kide, saimes deputāts no Cēsu puses un, protams, visi pārējie šī vakar viesi. Ja otro dienu diskotēkā es Vairs neredzu, kā zip tev atšteles Nekas nav tīkamāks man kā šis skat Nekad tik laimīgs nesmu bijis pats Nekur es tevi aizmirst nespēju Jo tā neviena nedejo kārtu Būt ar tevi vienmēr gribētu Noskumt neļautu Ja nesaprastu mani tu sirds neizturētu Nekad nav spožāks redzēt svaigšu sirds Kad roku rokā tiek uz mājām ir Nekur tik labi divā tā nav būs Kad trepēš čukstiem sako burvīgs skūs Būt ar tevi vienmēr gribētu Noskumt neļautu Ja nesaprastu mani tu sirds neizturētu Arnis Lejiņš, Cēsu uzņēmējs no Anglijas. Jūs nākat no tādas zemes, kur klubu tradīcijas ir senas. Sakiet, kāpēc cilvēkiem jūs prāt te Latvijā bez tādiem ikdienas kontaktiem ir nepieciešama vēl tāda klubu lieta? Nē, mēs visi dzīvo tā paša sabiedrība. Mums ir viss principā tā paša mērķis. Un no tā puses, lai nākt kopā, parunāt tās lietas, iet tālāk. Tuvāk uz tā mērķis, tā kluba ir vien nepieciešams. Cēsu uzņēmējus visu laiku ar šī vakara mūziku priecina pašmāju, spēlmaņu un dziedātāju. Proti tas ir Cēsu ansamblis Brūzis, kura īstie audža tēvi ir šeit. Viena nedējo kārtu, jo tā neviena nedējo kārtu. Kārlis Tomsons un Jānis Bāliņš. Tātad, ja jau mēs esam jūsu klubā, tad, protams, man gribas dzirdēt, kur jūs saskatāt šī kluba jēgu. Jā, tas nav vienkāršs jautājums. Mūsu kluba jēga ir tādā līmenī, ka gribam apvienot. Pragmās ir domājuši tautsaimniekus veltīt uz vienam mērķim, lai celtu savu saimniecības līmeni no pagasta, pilsētas, rajona, līdz republikai no apakšas. Ir mainīši laiki. Agrāk diriģēja, deva rīkojumus no augšas, bet tagad jādomā pašiem. Un paša domāšana ir arī liek veidoties šādām apvienībām. Kā Putniņkungs savā tostā teica, nezaudēt darba tikumu. Un tā ir ļoti dziļi izteikta kluba būtība. Ir it kā apvienot, jā, apvienot kaut kā vārdā. Kā vārdā? Lai
jūs tu ražotāji plecu sajūtu? Un es domāju, pašreizajā momentā, ne tikai pašreizajā, bet arī nākotnē, ražošana jau būs tas, visa dzīves pamats, un to tikumu nevar zaudēt. Ir jāveido jauna cepure virsū, jauna sistēma, jauna būtība. Nesen būdams arī Anglijā, Birminghamā, to es izjūtu. Es personīgi mīlu, teiksim, ēst salātus. Mēs ievedam tādu redīsu no San Francisco, no Vācijas. Vai tad, kur tad mūsu pašražotāji palikuši, ko? Jāni. Pašlaik it kā pagrīdē, jo zemnieks it kā neredz ražošanas jēgu, bet es domāju, tieši tāpēc tā pārstrāde ir. Tas, tā saikne starp ražotāju un patērētāju. Un es domāju, pašlaik i alus darītāju, i gaļas kombinācija dara visu maksimālo, lai pieņemtu to zemnieku produkciju. Jo pašreizajā momentā, iet, ka esam pieskāršies šai ražošanas tēmai, daudz var nopirkt izejvielas lētāk, bet to mēs nedrīkstam pieļaut. Ne savus tautas izdzīvošanas vārdā, to nedrīkstam pieļaut. Un es domāju, mēs aktīvi piedalīsimies un atsauksimies Rīgas domas aicinājumam. Pirksim tikai Latvijas preces, un es tāpēc uzaicinu. Ražotas Latvijā. Jā. Jā, pareizi. Uzaicinu visus, varbūt skatītājs. Tiksimies atkal no 12. Līdz 15. Maijā Mežparkā, kur redzēsiet visas Latvijā ražotas preces. Un tāpēc es saku, dzeriet cēsu alu un ēdiet cēsu desu. Un viss būs kārtībā. Cēsu alus darītavai, tā ir senākā Latvijā rita 5. Gadsimts, bet es domāju, ka rukši droši vien Latvijā ir skraidījuši vēl krietni agrāk, tāpēc mans, nu, it kā vēlējums nāk pats par sevi no šīs puses ar pietuku krustiņu vārdiem – turēties un palikt kājās. Ceļa svētā Jāņa baznīca. Tā jau ir pāri par 700 gadu. Tā ir grauta, degusi un atkal atzimusi, un jāteic diezgan līdzīgi kā sākotnēji. Bet tepat aiz durvīm ir aizlīdušas divas lauviņas, kas esot īstas vēl no 13. Vai vismaz 14. Gadsimta. Lūk šo lepno 65 metru torni ir cēlis pēdējais lībietis šajā pusē Mārcis Sārums. Un jumtu par jaunu atkal aplicis dziesminieks jau no šodienas Haralds Sīmanis. Bet mēs stāvam pie paša slavenākā, mēs stāvam kopā ar vēsturnieku Daumantu Vasmani, pie paša slavenākā Māras zemes Livonijas valsts vīra, pie ordeņa mestra Valtera fon Plettenberga. Jūs varbūt zināt, ka viņa akmeņa tēls kopā ar Svēto Mariju atrodas Rīgas pilī, turpat, kur prezidentiem iecerētas ieejas. Bet viņš pats, viņa pīšļi atrodas šeit Cēsīs. Un te nu man Vasmaņa kungam rodas jautājums, kuri laiki tad Cēsīm bijuši tie labākie, jo tā jau var tāda tirdzniecības pilsēta, kur daudz gājuši cauri. Nu, runāt par Cēsīm kā par tirdzniecības pilsētu, tad domāju, ka labākie laiki tomēr bija 13-16 gadsimts. Un tas saistāms ar to, ka šajos gados Cēsis nereizi neizdevās viņam nevienai ienaidnieku armijai. 1500. Gada sākumā Livonijas ordeņa mestram Valteram fon Plettenbergam pēdējo reizi devās pacelt Livonijas ordeņa vardinību. Kaujā pie Smuļinas ezera 1503. Gadā viņš apturēja Krievu uzbrukumu rietumu virzienā un nodrošināja vēl 50 miera gadus Livonijai. Tāpēc tam jau nāk daudz drūmāk laika. Nu, jāsaka, ir tā, ka Valters fon Plettenbergs
kā ordeņa mestrs ir dzirdēts, tāpat laikā mazāk runā parasti par viņu ļoti izcilajām politiķa spējām, jo viņš esot bijis savu laiku un arī Mārzemes izcilākais tiešām politiķis, un tāpat laikā viņš spējas novērst ne tikai ārējo agresiju, bet arī, kā zināms, viņš dzīvoja reformācijas laikos, bet pats viņš piederēja un bija droši vien pārliecināts katolis, tomēr iekšējos, tā sakot, ticības nemieras, ticības kars, brāļu kars, jo viņš bija izturējies visnotaļ lojāli pret citām izpratnēm. Jā, nu Pletenbergs sāk savu darbību Livonijā ar varoņu darbu, ar Rīgas pilsētas sakaušanu un ieņemšanu, bet pēc tam jauns pilsoņu kars viņš vairs neorganizēja. Un runājot par reformāciju, tik tiešām, mēs Pletenbergu varētu raksturot kā konservatīvu politiķi, taču nekādā gadījumā nevarētu viņu nosaukt par beztalantīgu vai neapdomīgu cilvēku. Viņš ļoti labi saprata laiku garu un kaut pats bija dedzīgs katolis un tāds palika līdz mūža galam, bet viņš šomēr nebija fanātiķis. Un tieši tāpēc arī Livonija izdevās izvairīties no iekšējiem pilsoņu kariem viņa laikā, un Pletenbergam mirstot, Livonija vismaz ārēji šķita samērā stabila zeme. Nu, bet kāpēc viņa pils, teiksim, viņa galvas pilsēta, viņa valstī bija šeit, Cēsīs? Nu, tam bija vairāk iemesli. Agrāk Livonijas mestri diezgan bieži mēģināja dzīvot Rīgā, bet rīdznieki bija ļoti nepateicīgi tauti, tie bieži sacēlās pret ordeņu kundzību, un reiztiem pat izdevās ieņemt Rīgas pilu un pakārt visus ordeņu brāļus, ko viņi tur notvēra. Zēs pilsēta tādas briesmu darbas nostrādāt nevarēja, jo pilsēta vienkārši nebija tik liela. Tādēļ arī tas bija viens no iemesliem. Tālāk Cēsis Livonijā ieņem centrālo stāvokli, paskatieties kartē Latviju-Igauniju kopā ņemot. Ja? Tātad, tā ir centrālā pilsēta patiesībā. Caur Cēsim gāja svarīgi tirdzniecības ceļi, Rīga Pleskau, Tērvat Koknes un pie Cēsim vairākas svarīgas Gaujas pārējas. Arī tās bija aizsargā. Ja mēs runājam, pats vārds Cēsis ir latviešiem, šur tur ir skaidrots, ka tas nācis no krievu tirgotājiem, kas no Novgorodas un Pleskavas braukušas un to saukušas par Kes. Vāciešiem Cēsis alaži ir bijusi Venden. Tātad, kas tad īsti ir Cēsis, kā šis nosaukums radies un kurš ir tas īstais? Nu, atceramsot, šis jautājums būtu jāuzdod nevis vēsturniekam, bet lingvistam, jā? Jo, ja runājam par Cēsis nosaukumu, tad vismaz tāds mums visiem labi zināms, valodnieks kā Jānis Endzelīns saka, ka Cēsis tomēr ir vecs, sens, baltu vārds. Nu, savukārt, nemazāk populāra ir versija par to, ka vārds Cēsis cēlies no lībiešu valodas un būtu tulkojums kā viņā pusē pār ūdeņiem. Jo attiecībā pret lībiešiem, kur dzīvoja Gaujas, labajā krastā Cēsis tiešām ir viņā pusē pār ūdeņiem. Runājot par vārds, kur nosaukuma versijas ir vairākas, laikam gan pamatotākā saistām ar to, kad 13. Gadsimta sākumā vāciešiem ienākot, viņš šeit sastap nelielo vendu tautiņu, un šīs vendu tautiņas vārds ir iemiesojies pilsētas nosaukumā Venden. Nu, tāpat reizēm Cēsis pilsētas vārds, ko nosaukums saist ar ordeņa mestra Venno von Rorbacha vārdu, un vēl atsevišķos gadījumos pat ar vārds vārdu Abvenden, kas tulkojumā nozīmē apmēram griezties, apgriezties, nu, un līdz ar to Cēsis nosaukums it kā būtu pierādījums kādreiz pastāvošā Gaujas upes tirdzniecības ceļa galapunktam. Tātad šeit kuģi apgriezās un aizgāja atpakaļ Rīgas virzienā. Kā jūs komentējat tādu vērtējumu, ka šodien Cēsim nav tā spožākā, bet tā dod cerības uz labu perspektīvu nākotnē? Nu, Cēsim ir vairākas priekšrocības. Cēsu pilsētai 20. Gadsimtā ir neapšaubām ārkārtīgi veicies, jo neraugoties tiem daudziem kariem, kas ir gājuši pār mūsu zemē, Cēsis ir postīts samērā maz. Tātad līdz ar to mums ir saglabājies diezgan daudz no agrākiem gadsimtiem. Nu, viens no skaistākajiem piemekļiem, protams, ir Cēsu baznīca, kurā mēs jums atrodamies. Šeit, piemēram, mēs varam paskatīties visu skulptūras attīstību, sākot ar grebumiem un beidzot ar telpiskām skulptūrām. Tātad tas viss šeit ir iekšā. Cēsu apkājumi ir ļoti skaisti, tīrā ainaviskā ziņā. Nu, kaut vai nosaukšu tādas lietas kā Zvārts, Sieziņas, Ernu klints. Nu, tos jau zināms ir katram Latvijas iedzīvotājiem. Nu, varbūt, manuprāt, tie ir tie momenti, kas varētu piesaistīt šeit cilvēkus. Un plus vēl arī tas, ka teiksim, Cēsis nav nekādas lielas rūpniecības, tā ka mums pārāk nav jābaidās no gaisa piesārņošanas, varbūt, kas daudzām citām Latvijas pilsētām rakstīgi rūpnieciskām. Nu, nezinu, varbūt tādā veidā to varētu raksturot. Jūs sevi nosaucat par realistu vai optimistu? Es esmu optimistisks realists. Tas būs laikam precīzākais. Così l'anima
Vai karš būs ar vāciešiem, krieviem, to atļauju citiem es spriest un ziedoju jautrības dieviem. Nav bēdas, kas spētu man spiest pa Latvijas kalniem un lejām, ar rūpēs grumbotām sejām kust sen tēvu strādīgais bars. Es domāju, jums nav jāmin šīs rindas pieder slavenajam cēsniekam Eduardam Veidenbaumam. Jāteic, ka Veidenbaums ir dzimis tepat blakus Cēsīm glāzniekos, turpat Cēsīs audzis un turpat Liepā arī paglabāts savos nepilnos 25. Arī Jānis Poruks, cits izcils dzejnieks un rakstnieks savas mūža mājas pirms atrast Rīgā lielajos meža kapos, vienu brīdi ir bijis šeit, tepat Cēsu lauciņos. Un tad vēl 5. Gads cara soda ekspedīcijas, kas iznīcināja varbūt vienu no izcilākajiem latviešu grāmatizdevējiem Jāni Ozolu. Par viņu jau runāja iepriekš Zvirbuļkungs no apgāda Jāņa sēta vēl tiekoties Rīgā. Bet tā tas viss bija ar Latviju grāmatu pirms pusotra gadsimta. Kā ir tagad? Izrādās tiešām Jāņa sētas tipogrāfija mūsdienu apstākļos esot pati modernākā Latvijā un Baltijā. Bet kā tas izskatās, tā teikt, ar savām acīm? Mēģināsim ieiet un paskatīties. Sveicināti, kungi, es negribu pārtraukt jūs. Kurš būtu Vilnis Zembachs, lūdzu? Mīļie skatītāji, Vilnis Zembachs, Jāņa sētas, tipogrāfijas, jūs esat tehniskais direktors. Tehniskais direktors, jā. Protams, es gribēju jums prasīt vien citu jautājumu, bet ko jūs te svinat? Neparedzētu lietu? Nu, lieta tiešām gandrīz neparedzētu. Vienīgi šodien uz mūsu jaunās mašīnas tika nodrukāta 2 miljonā iespiedu loksni. Tā kā mums neliela svētka šodien. Ar CSL un savām etiķēm. Jā, protams, jo mums ir samērā cieša sadarbība ar CSL darītavu. Pat cik viņas izmanto tikai mūsu drukātās etiķetes pašlaik, un arī Rīgā tiek izrādās dizaini šīm etiķetēm. To var redzēt, bet pirms nākot iekšā es te tikko atcerējos, ka no Cēsīm nāk daudz vareni rakstnieki. No rokā ir grāmata, kurā ir Veidenbaums. Bet es tādu konstatēju, ka droši vien šodien, lai tipogrāfija izdzīvot ar grāmatām, diemžēl nepietiek. Un es te skatos jums arī daudz pavisam citu raksturu iespied darbu. Jā, nu, ar grāmatām pašlaik tipogrāfijai samērā grūti ir izdzīvot. Tā kā iespēju robežās mēs viņus drukājām, bet, kā saka, naudas darbi pamatā etiķetes, bukleti, plakāti, jebkura kvalitīva iespēju produkcija. Vilni, es dzirdēju vēl Rīgā, ka jūs esat cēsinieks iz Rīgas, ja tā varētu sacīt, un ka pirms tam jūs daudz darba bijis ir paraugu tipogrāfijā, un es varu pateikt, ka Vilnis Zembachs ir drukājis arī iepriekšējo Latvijas naudu, tā saucamos repsēns, repsīšs. Jā, nu, paraugu tipogrāfijā pavadīt ir 12 gadi, bet, nu, kā laiks iet, veidojās privāta firmas, un, teiksim, privāta investīva, protams, vieglāk attīstīt ir privātā firmā. Mašīnas veselība. We'll be right back.
Lūk, šis Jāņa sētā iespiestais prospekts mūs ir atvedis uz Rīgas ielu, uz Saieta nāmu, kā te rakstīts. Pirms nepilniem 300 gadsimtiem, kad Zviedrijas karalis Kārlis 12. Karoja ar Pēteru Lielo, Cēsis kā pilsēta stipri cieta. Toreiz sadrupa gan pati pils, gan pilsētas mūri. Kad ķeizariene Elizabete piešķīra Cēsu pili Krievijas kancleram Bestuževam, drīz Cēsis nodega vēlreiz ar visu baznīcu un pili. Grāfs tikai daļai pilsoņi toreiz atļāva savas mājas Cēsīs celt par jaunu, bet lielāko daļu Cēsu pilsētas pievienoja savai pilī, ielas toreiz uzara un iesēja tajās labību. Tā gāja gadi un tikai ķeizariene Katrīna Lielā atgrieza pilsētas tiesības Cēsīm. No tiem laikiem nāk arī princešu balles, kurās pilsētnieki par godu ķeizarienei toreiz svinēja savus svētkus, un mūsdienās šīs princešu balles ir atzimušas Cēsu Saieta namā. Soda tabako, lava finsēts min baidījies. Soda tabako, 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 sing svitli por tabako, tabako is like lava. For you see, I have proved it. Kādu pilsētu un teikt, te ir baznīca, te ir pils. Bet ar to pilsētu jau kaut kas nebūs kārtībā, ja tajā nebūs īstas bohēmas. Un Cēsis jau nu nepieder pie tām pilsētām, kurās nav savas bohēmas. Mēs esam Cēsu Saieta namā. Un Saieta nams jau ilgu laiku ir Māras un Jura Lagzdiņu valdījumā. Toreiz pirms 5 gadiem, kad jūs ienācāt šajā te mājā, 18. Gadsimta ēkā, vai te bija tik skaisti kā šodien? Oj, tas bija briesmīgi. Es atceros, kā Jūris toreiz, mums nebija neviena auto. Ar ritenu veda krāspots un vienu dienu apgāzās, un viss skurbs bija krāsots. Un tādā darba tempā tas viss notika, nebija pat laika nopirkt jaunas, un viņš kādu nedēļu ar šādām kurpēm pilsētu klejoja riņķi un turpinājās visu darbu. Pēc 5 gadiem jau neviens nevarēja zināt, ka no visas šīs lietas izveidosies nu kaut kas tāds tik liels un patīkams. Kas tad toreiz bija tas dzinuls, kas jums lika pie šīs lietas ķerties? Es domāju, bija vajadzīga tāda vieta, kur satikties, kur parunāties, kur varbūt radoši strīdus, un tāpēc arī šeit pat mūsu blakus arī sēž mūsu dombiedri, arī, kas ir piedalījās šī Saieta nama izveidošanā, gan ar idejām, gan radoši izveidojot, gan, protams, arī tieši reāli strādājot. Bet tad jau uzreiz jāprasa, kāpēc tad tieši pie jums un nevis pie šī kunga, tās dāmas vai vēl tur tālāk sēdošajiem? Kaut kā bija pasākts tā, kad parasti mūsu mājās ļoti daudz pulcējās nu, dažādi mākslinieki, mūziķi un citreiz pat 2 naktī, piemēram. Tagad slavenais Jāņa sētas šķirs, viņš citreiz zvanīja pie durvīm 1 vai 2 naktī, iegāzās vai viens pats vai ar kādu kompāniju, un tad es cēlos augšā un cepu pankūks, un tas viss tā notika. Kas tad īsti ir tie cilvēki, kas nāk uz Saiet nam ikdienā? Nu, pārsvarā tā ir radošā inteliģence, bet mēs šeit
atveram durvis jebkuram, kurš iet garām un vēlas šeit iegriezties, un mēs tā nešķirojam, nu, vai tie ir bagāti ļaudis vai nabagi ļaudis. Un tagad mums ar māju Baltiņu, kur šovakar arī šeit ir, mums ir tāda ideja pie Sajiet nama. Nu, tas nebūtu restaurē, tas būtu atkal no jauna, kā kādreiz bijusi, aku veidot, kur katrs ceļnieks, kas ir cēsījis, varētu šeit padzerties šo labo akas ūdeni un turpināt ceļojumu tālāk. Gandrīz katrs cilvēks Latvijā zina, kāda izskatās Dānijas karaliene. Gandrīz katrs otrais cilvēks Latvijā katru pirmdienas vakaru steidzas apsēsties pie televizora, lai noskatītos filmu Matadors vai Monopols. Bet tikai cēsinieki pazīst kādu dāni, kas ir dzimis tālā Dānijas salā, atbraucis šeit uz Cēsīm un pašā Cēsu centrā nopircis veco viesnīcu. Un pats trakākais pusgada laikā Aleks Rasmusens, šis dānis, ir iemācījies latviešu valodu. Šovakar mēs esam pie jums. Vecā ratiņa klubiņš notiek Cēsu viesnīcā. Varbūt, lai latvieši visā Latvijā, ne tikai Cēsī, zinātu, kas jūs esat, parunāsimies. Man jau izdevās noskaidrot, ka nedz jūs tēvs, nedz vectēvs, nedz vecvectēvs nav bijis nekādā sakarā ar Latviju. Var sakot, ar Latviju jūs radnieciskās saitēs nekas nesaist, Aleks. Kāpēc jūs izdomājat, ka jums vispār ir jābrauc uz tādu vietu kā Latviju un ar savām aktivitātēm jādarbojas šeit un nevis kādā citā vietā pasaulē? Tā ir ļoti grūts jautājums un es pats arī nesināju. Es atnāks piemēram reiz uz Latviju, 91. gada,
Un kāpēc es atnākšu šeit, es vēl nezināju. Es biju jauns, es gribu apskatīties visu pasauli, ja? Un tāpēc es domāju, kāpēc nav Latvijā. Bet kāpēc ne Rīgā, bet tieši tādā mazākā pilsētiņā Cēsīs? Es esmu lauku puiks, un es ļoti patīk lauku ainavas, un tas tauts arī. Jūs esat iepazinies ar daudziem uzņēmīgiem cilvēkiem Cēsīs. Kas jums patīk tajos cilvēkos, ar kuriem jūs ikdienu esat kopā un strādājat ar viņiem? Kā man vislabāks patīk šeit, tā ir tas vienkārtis cauts. Viņam ir ļoti, kā es saku, draugsies. Viņam palic man, viņam smaidīt. Un, kā es saku, vispār nav tik, viņam neskrien tik traki kā Rīgnieks, piemēram. Es laikam nemaz nepārspīlēšu, ja teikšu, ka Dānijas pilsēta Korsbeku pazīst gandrīz vai katrs latvietis un monopolu. Sakiet, vai ir iespējas Cēsi salīdzināt ar Korsbeku? Nu, varbūt, jā. Tā, es pats zināju, mātu to, un tas filma ir arī ļoti populēra atpakaļ Dānijā. Un es zināju, ir tā otra vai treses reizes Latvijas televīzijas pats laiks rādīt Korsbeks. Un varbūt tāpēc viņam tāda romantiska filma, ja viņam pārāt kā bija. Un es satiku tās cilvēks, kur saka, tā viss tas notika pie mums arī. Un varbūt tāpēc Latvijan ļoti iemīla tāda filma par Korsbeku. Un Cēsis ir tāda masins, klus, skaisti pilsēta, kur vēl ne viss notika kā Rīga, bet pamēram sāks. Jā, sāks gan, bet vai jūs varat šīs dienas Cēsis salīdzināt ar šīs dienas Korsbeku Dānijā? Starp citu, vai jūs esat tur bijis? Vispār es neesmu bijis Korsbeku. Es arī tikai zināju Korsbeku no filma, bet tos vien tu nepasīs Korsbeku šodien. Tajā filmā Monopols bija tāds mazs pasta restorāniņš, starp citu ļoti līdzīgs Cēsu restorāniņam. Varbūt dosimies tajā iekšā un gaidīsim mūsu šī vakara klubiņu viesus. Labi, ļoti laba ideja. Šeit ir daudz kultūras nesēju, ja tā varētu sacīt. Cēsīs, pie Gaujas, pie Balgā, ir tīpaši vasarās. Tā viņš šķiet, ka ziemās to ziemcietīgo ir krietni mazāk, ja nu mēs vienīgi varam Cēsīs runāt par rakstnieku Mierovaldu Bīrzi, par gleznotāju vecmeistaru Artūru Droni, nu un Andreju Jansonu, mūsu slaveno tēlnieku, kurš šovakar ir arī kopā ar mums. Un tā, Jansona kungs, jautājums, protams, cik jūsuprāt Cēsis var uzskatīt par kultūras pilsētu šodien? Nu, redziet, kaut kā tā tas ir iegrozījies, kad jau no pagājušā gadsimta vidus šeit Cēsīs ir sagājuši kopā daudz mūsu kultūras darbinieku ceļi. Un tā viņi gribot, negribot, var teikt. Varbūt citām pilsētām ar skaudību ir izveidojusies par tādu kultūras centru savā ziņā. Nu, visu laiku jau šķiet kaut kas velk uz tām Cēsīm, tie vidzemes skaistie pakalni, visa Gaujas leja un viss.
un arī varbūt dzīves realitātes. Bet tiešām Kārlis Miesnieks, Jānis Poruks, Apsīš Jēkabs, Trēmans Svārgulis dzejnieks, Veidenbaums, vai ne tā, mēs varētu no klasiķiem minēt, un, protams, ļoti daudz arī no mūsdienām. Ir tāda ļoti brīnišķīga vieta, ko sauc par Kārļiem. Man, teiksim, īpaši brīnišķīga vieta, un es ticu, ka arī jūsu dzimtai tā ir brīnišķīga, jo jūsu tēvs arī bija Kārlis Jansons. Un es atceros reizi, vēl jūsu mājās, tepat netālu, viņš sacīja tā, ka liktenis lēmis, ka visi viņi veidotie pieminekļi, kas dzīvo kapsētās, tie ir dzīvi vēl šobaldien, bet tie, kas ir pilsēta laukumos, to mūžs ir pavisam citāds un varētu teikt traģisks. Kā jūs domājat, ko šodien jūs tēvs sacītu šajā sakarā? Ja viņš būtu dzīves, es būtu ļoti laimīgs, ka viņš pats būtu varbūt pielicis roku pie savu iznīcināto lielo monumentu atjaunošanas. Bet tā kā viņš ir aizgājis aizsaulē īsi pirms atmodas, tad tas bija jādara man. Vai ne? Un es domāju tā, ka viņš jau to pareizi teica, ka viņa mākslinieka liktenis bija tāds, ka viņa redzamākie, varētu teikt, nacionāli politiskie darbi bija pārāk redzami un tos vajadzēja novākt. Un kapsētās bija tie vienkārši cilvēku piemiņai liktie pieminekļi, tos neaiztiek, vai nekā tas bija kādu laiku atpakaļ, tagad jau arī ķerās tiem klāt. Nu, es domāju, ka viņš vienkārši šodien uz to skatītos ar, nu, mācēt novērtēt šo stāvokli, vai ne, un priecātos par to. Ja mēs domājam, kas notiks pēc gadiem 100 vai 200, tad latviešu nepiemeklēs vai latviešu kultūru, teiksim, Actekas vai Inka liktenis. To vajadzēsim dieviņam. Ja viņš mīlu smēj tev dod, piecināt to neielīdzot, saules starī, ja katra diena nes. Bet ja sirds tev kādreiz lūs, un ja asaras tev nestaidos, mierinā, tad tevi atgriezīšos. Bet tagad būs viena saruna, tā teikt, pāri egzotiskiem augļiem, un tam ir savs noteikts pamats, jo mēs runāsim ar labu paziņu un draugu Jānu Petersonu un ar viņu dzimtu. Jāteica, ka sarunas temats mazliet tomēr būs tāds, nu, es neteiktu provokatīvs, bet tomēr zin, kā arī bija, kāpēc Jānis Petersons ir aizmucis savā laikā no Cēsīm. Nu, ar to mukšanu bija tā, ka principā tā mukšana iznāca neatkarīgi no manī. Vienkārši man paņēma Krieva armijā, bet man laimīgā kārtā, kur palīdz arī bišķi sēsnieki, man tā armija iznāca Rīgā. Un tāpēc arī viss tā Rīgas dzīves sākās. Varētu teikt tā, ka Jānis Petersons no Cēsnieka tagad ir kļuvusi jau noteikti par rīdzinu. Tas ir viennozīmīgi. Un tik un tā, Cēsīs Petersona turpinās. Kā mēs redzam, šeit ir Petersona ģimene. Varbūt, Jāni, jūs iepazīstināsit ar savējiem. Jā, te man blakams ir tēvs, māte. Nu, viņa arī ir ilgas gadus Cēsīs jau. Tā viņa vispār bija nākama Valmieras rajona, bet, nu, apmeķis dzīve bija Cēsīs. Tādā gadījumā vēl viens jautājums ar perspektīvu. Vai jūs domājat, ka Petersona pēc kāda laika viss kļūs vai par rīdziniekiem, vai par liepājniekiem, vai kādas citas pilsētas iedzīvotājiem, vai pēc kāda laika mēs šeit tiksimies, tomēr Petersona vēl joprojām un vēl ilgi būs cēsnieki? Tas ir faktiski jautājums jums. Es domāju, ka līdz mūža galam Cēsīs paliks, jo Cēsīs man patīk. Un Cēsīs es esmu no 54. gada, kad brauc mani no Sibirijas. Nu, tā es paliku Cēsīs, uzbūvēju mājiņu un strādā Cēsīs ilgas gadus, jau tagad nostrādāju uz būvi, tad es strādāju Cēsautos priekšnieku un tagad ir pensionārs. Jādzīvo līdz vīram, neko darīt. Jāvēl jums labu un stingri dzīvošanu un tāpat kā Petersoniem arī visiem citiem cēsniekiem. Ir pavasāris atnācis ar maija vēju šalkām, un atplauks zemes plašums vis ar jaunām dzīves alkām. Skan smieklos čalās dziesmās gais, sveic saule zemes arī,
un ziedu smaržu pilnais gais plūst visai zemei pārī. Un ziedu smaržu pilnais gais plūst visai zemei pārī. Sveiks pavasara svētku rīks, cik līksmis ir cik vienā, tev atnākusi smaidot līdz visaulainākā dienā. Šī diena visiem, visiem nāk ar jaunām dzīves aukām, ik viens lai pavasari sāk ar maijā vēju šalkām. Šī diena visiem, visiem nāk ar jaunām dzīves aukām, ik viens lai pavasari sāk ar maijā vēju šalkām. Jā. Jūs nekļūdījāties, jūs pazināt, tas ir Pēteris Grāvelis. Jūs atceraties Faustu, Otello, Baņutu, Magbetu, Karmenu. Tas ir viņš, dziedātājs ar visperfektāko dikciju. Un jāteic, abi mūsu šī vakara dziesminieki, apsēdieties lūdzu, gan Aivars Šits, gan Pēteris Grāvelis ir no vienas puses, un tas ir no Cēsu puses, vai precīzāk, no Liepas ciema. Grāveļkungs. Ja jūs Rīgā kādā sarunā pavisam nejauši dzirdat vārdu Cēsis, ko jūs tad jūtat? Nu, ko es jūtu? Man sirsniņa sāk kutēt. Te man viss jaunība un skolas gadi pagājuši un brīnišķīgi gadi, jo Cēsis taču ir ļoti skaista vieta, cik te tālu lejā te Gauj, gājam peldēties vasarā un ziemā akal pilsparkā ar slidiņām skrējām. Tā kā brīnišķīga vieta, kā to var aizmirst, tas vienmēr prātā ir. Redziet, kā ir, jūs to sakāt, bet tomēr no Cēsīm jūs esat aizmucis kādā savas dzīves brīdī. Kāpēc jūs to darījāt? Nu, aizvilnē Rīga, nu, daudz jau aizvilnina. Man tas baltais nams aizvilnē, laikam. Laikam jau nav iespējams dzīvot Cēsīs un dziedāt operā. Nu, laikam jau pagarūt ir, vai ne? Ļoti vēl pāgriezīsies pēc izrādes mājās, tā jau uz rīta pus tikai tiks, vai ne? Jā, Grāveļkungs, mēs jūs esam dzirdējuši uz skatuves tādās dižās lomās, bet mēs zinām, ka profesors Pauls Saks, arī Maris Vētra, jūsu kolēģi kādreiz tajos tālajos gados, nekautrējās un bellakorda platēs iedziedāja pavisam vienkāršas dziesmiņas. Un kā jūs esat attiecies pret šo lietu visu savu mūžu? Es visu savu mūžu, es jau no pašiem pirmajiem gadiem, kad es sāku dziedāt, es esmu ļoti pozitīvi attiecies. Jo pirmās dziesmas, ko es vispār skaņas platēs iedziedājumu, bija diezgan paviegla rakstura. Nebija nekādas smagās operārijas. Un es, jā, un es... varbūt mēs mēģinātu šovakar šeit vecā ratiņa klubiņā kādu no tām atcerēties? Jā, nu labprāt, nu ko mēs varētu atcerēties? Nu pat cik te pat ir Gauja klāt, es domāju, kaut ko varbūt pa Gauja, par šitiem skaistiem. Vai varētu? Ļoti labi, tātad dziedās Pēteris Grāvelis, spēlēs Aivars Šits. Šekura līgo priežu mēži esmu dārgām saitēm ciet. Te ir manā tēvu zeme, esmu dzīvīs caur no liet. Te ir manā tēvu zeme, esmu dzīvīs caur no liet. Tik pie Gaujas, tik pie Gaujas, tik pie Gaujas vēlos būt. Un uz augstās klinšu kraujas sevim līgā viņu būt. Un uz augstās klinšu kraujas sevim līgā viņu būt. Svešās zemes esot jau daudz no tādī brīnumī. Augsti kalni, plaši lauki, greznām puķēm rotādī. Augsti kalni, plaši lauki, greznām puķēm rotādī. Bet kā sveša zemes mālas man ar savu raznumu, kad es šeit pie Gaujas mālas dzirdu latju valodu. Kad es šeit pie Gaujas mālas dzirdu latju valodu. Sveika Gauja plūsti plaši, tur, kur baltā jūra iet.
gadu simtēņiem, lai graši Latju tautā zeļ un zied. Gadu simtēņiem, lai graši Latju tautā zeļ un zied. Latviec esmu, Latviec būšu, Latviec mūžām paliču. Un par savu tēvu zemi, savu galvu nolikšu. Un par savu tēvu zemi, savu galvu nolikšu. Mēs visiem mīļiem ciemiņiem vienmēr no viesnīcas dāvājam tortes, un šo torti speciāli izcepa priekšā pasākumu, un tā ir laikam visgaršīgākā dzēsīs. Esiniekam, kā jau īstenam patriotam liekas, ka tieši šeit zied viskaistākās puķes, ka tieši šeit ir viszilākie kalni, ka tieši šeit aug visdižākās eglis. O jā, starp citu eglis. Cēsu mežinieki šodien ir kādā seminārā, tāpēc, diemžēl, nav šeit klubiņā pie vecā ratiņa. Tomēr arī viņi ir apsolījuši piedalīties mūsu akcijā Henlejas baļķis, lai palīdzētu meitenēm no Jūrmalas sporta kluba mūsu astoņniekam tikt uz Henlejas regati un iespējams tur izcīnīt kādu vietu. Tātad, paldies Cēsu mežiniekiem, bet arī jūs joprojām gaida akciju Henlejas baļķis. Katrs no jums var ziedot vismaz vienu baļķi, lai mūsu meitenes nestu Latvijas vārdu pasaulē. Un jūsu atsauksmes, jūsu zvanus vēstules gaida vecais ratiņš. Šo te bildi mēs varētu nosaukt par bildi ar Cēsu pilsētas un rajona pašvaldības vadītājiem viesnīcas interjērā. Ja atceraties, redzījuma sākumā Rīgas domnieks Andrejs Inkulis, kurš starp citu pats arī ir tikpat kā īsts cēsinieks, mums pateica, cik tad īsti Rīgā ir ielu. Šoreiz arī jums, nu gan uzmanību, tūliņ būs jautājums par Cēsīm, un to uzdos Cēsu pilsētas galva. Jautājums par Cēsīm. Jūs pieminējāt Inkulu, tad par Cēsīm un Rīgu kopā. Kāds sakars ir Cēsu Jāņa baznīcas Lieksnim ar Rīgas Pētera baznīcu? Tātad? Domāju, ka katrs cēsinieks to atbildi zina, tāpēc varbūt konkursā lūk piedalīties pārējos republikas iedzīvotājs. Tātad jautājums mazāk cēsniekiem, vairāk visiem citiem Latvijas iedzīvotājiem, kāds sakars Cēsu Jāņa baznīcas Slieksnim ar Rīgas Pētera baznīcu. Vecais ratiņš jūs vēstules gaidīs divas nedēļas, bet sakiet, toreiz Rīgā mums bija arī balva autoriep komplekts. Vai būs arī cēsniekiem?
mēs labu pārsteigumu balvu varam sagādāt arī, ja nu negluži Cēsīs, tad Latvijas ražojuma noteikti. Tātad balva Latvijas ražojuma prece. Atvadāmies no Ziemeļu Vidzemes pavasarīgi sirmajām Cēsīm. Nezinu, kur pilsēta mūs aizvedīs nākošā tikšanās televīzijas klubiņā pie vecā ratiņa. Varbūt kādam Cēsis lūkojot dzīve šajā pilsētā šķita gaužām bezbēdīga. Bet par to jau ir teicis savulaik dižais cēsinieks Eduards Vēdenbaums. Par spīti grūtiem laikiem dzied jautri mūsu bars. Prieks spīd uz visiem vaigiem kā gaišais saules stars un ālus glāzēs laistās un strauji runas plūst, lai glābjam dienas skaistās kā sniegstās. Ātri kūst!